Saldsērīga diena. Sirds nomācis, skumjas, sāpes, netaisnība. Cilvēki izturas briesmīgi. Neviens tev negrib dzirdēt. Visi izdara secinājumus. Nekādi jautājumi. Bet es tikai gribu izteikties par to, kas notiek manī. Es gribu, lai tu dzirdi mani, kad man nav viegli. Es tev vienkārši stāstu, kas notiek domās manās, ka tās domas savākās ar sajūtām un redz scenārijus apkārt. Scenārijus īstus, scenārijus dzīves. Un es ieeju viņos iekšā un zūd apkārt realitāti man. Es esmu savā galvā. Es brīžiem to mēģinu dabūt ārā, bet tad, kad tu dusmojas uz mani, nepaliek vieglāk man. Un man nomāc klepus, jo ir grūti runāt. Patiesības vārdu, patiesības smagi, grauž man acis. Ticu arī, ka grauž tavs acis, kā skābi baigā, kas izēda visu, kas viņas priekšā, kas nolīdzina tev ar zemi kā buldozers. Un tāda ir tā patiesība. Tu nespēji viņu panest uz saviem pleciem. Tāpēc dabū viņu ārā no sevis, jo patiesība dara tev brīvu, no tevs pašu, jo tu esi tas smagums, ko tu nesi. Tavs domas, tavs sajūts, kas tev ir apkārt, norok tevi. Tāpēc vajag būt brīvam un runāt patiesības vārdu. Mēģini dabūt viņu ārā no sevis, lai ko tas tev prasītu. Kaut tu pazaudēsi visu savus sievus, savus bērnus. Tas viss ir normāli. Patiesība vienkārši nespēja panest visu. Un tu nebaidies pazaudēt cilvēkus. Dēļ tā, ka tu esi patiess. Jo kas ir sliktākais, kas var notikt? Tu pazaudēsi kādu fake cilvēku no dzīves savus. Un iegūsi varbūt neko. Varbūt tu paliksi viens tā kā esmu es, bet tas ir fine. Jo es labāk esmu viens dēļ patiesības, nekā ka man apkārt ir 100 cilvēki dēļ meliem. Es esmu visu savu dzīvi melojis, un es iekšā esmu bijis nelaimīgs. Tā ir vissliktākā dzīve, ko esmu dzīvojis, kad apkārt ir tikai meli. Tu jūties briesmīgi, dzīvē nav nekāda jēga, tu gribi nomirt, izdarīt pašnāvību, izlikt pa logu, gribi nodzerties, lietot narkotikas, pazust no sevis, tas viss ir normāli. Es kādreiz tur biju, dēļ meliem, un tad patiesības vārds un nāca un izglāba mani, izvilka mani no bedres dziļas, piecēla mani kājās. Tad sākās tas lēnais process, kur es sāku mirt. Un tagad es esmu pilnīgi mirs. Tu redzi mani miesu, ka šeit sēž, bet iekšā esmu mirs. Ar tevi nerunāju es, bet ar tevi runā Dievs. Tu ir brīvi kustēties.